Sveiki visiem! Lūk, siena, kuras kvadrātmetrs man izmaksāja tikai $5, kas ir pat mazāk nekā 400 Krievijas rubļu. Un visas sienas kopā izmaksās apmēram $200. Kopā tikai 15,000 rubļu. Kā jums patīk šī mega budžeta projekta sienas? Šī projekta ietvaros es būvēju māju, kuras materiāliem esmu plānojis iztērēt tikai $1,000 ASV. Un tas ir tikai 75,000 Krievijas rubļu visai mājai. Siena ir pietiekami izturīga, uzreiz piemērota apdarei. Šādas sienas siltumizolācijas īpašības ir līdzīgas koka brusas sienai ar biezumu 20 cm vai ķieģeļu sienai ar biezumu pat 2,5 ķieģeļi. Turklāt mana siena nav biezāka par 4 cm. Šī man ir pirmā pieredze apmetēja darbā. Un neizgāzties man ļāva tas, ka zemes pievilkšanās spēks, jeb gravitācija, šīs sienas izgatavošanas laikā bija manā pusē. Es to piesaistīju sev par palīgu, un tā man ļoti palīdzēja. Bet par visu pēc kārtas. Pēdējā laikā esmu pamanījis algoritmu nelabvēlību pret maniem jaunajiem video, ko var izskaidrot tikai ar to, ka tie sajūta, ka mana izplatītā informācija apdraud pasaules būvmateriālu ražotājus, jo pasaulē joprojām valda bizness. Un ja daudziem sāks izdoties būvēt lēti, protams, bizness neiegūs tik ievērojami peļņu. Un tā kā mēs vienkāršie cilvēki tieši otrādi esam ieinteresēti lētās metodēs, tad lūdzu atbalstīt manu kanālu, abonējot to, ja vēl neesat abonējuši, un dalīties ar šo video sociālajos tīklos, kur vien iespējams. Paldies! Vienā no iepriekšējiem video es izlīdzināju pamatus, bet vienu sienu pat izlēju no nulles. Izmantoju izgatavotu paliekošu veidu no putupolisterola. Tā turpmāk kalpos kā pamats siltumizolācija. Šķembu vietā, kā betona pildvielu, maksimāli izmantoju laustu ķieģeli, ielēju pusi. Otrai pusē nolēmu sagatavot klasisko betonu. Cements, smiltis, šķembas. Dārgākais sastāvdaļa ir cements, un tā nes kāpēc tā patērējās 2,5 reizes mazāk nekā, kad izmantoju laustu ķieģeli. Šķembas arī nav lētas, bet es tās iegādājos kā atlikumus uz vietas. Nebija dārgi. Smiltis ir upes smiltis, un upe ir tepat blakus. Kā sienu siltumizolācijas materiālu nolēmu izmantot šādas ekstrudētā putupolisterola loksnes, kuru biezums ir tikai 30 mm. Tās tiek izmantotas līmēšanai zem pamatnes, un uz tām tiek izveidots armējošais slānis fasādes siltumizolācijas sistēmā. Loksnes jau ir frēzētas, lai nodrošinātu labāku saķeri ar līmi, bet ja vieglāk ir iegūt gludas loksnes, tad var izmantot arī tās, iepriekš padarot virsmu raupjāku, piemēram, ar metāla birsti. Savā starpā loksnes līmēju ar poliuretāna līmes putām. Līme sacietē jau pēc kādām 20 minūtēm, un kamēr tā vēl ir svaiga, lieko putu var noņemt tieši šādi. Kad līme pilnībā sacietēs, tā pati atdalīsies no uzklātās polietilēna plēves. Bet gaidīt nav laika, tāpēc es pātrinu procesu, pabāžot zem tā kokšķiedra plātne. Ar šādām sienām tiek saglabātas galvenās projekta koncepcijas. Sienas, tāpat kā citas komplektējošās daļas, var izgatavot iepriekš, ērtā vietā un gatavas transportēt uz objektu. Ar tām konstrukcija paliek viegli izjaucama, kas ļauj māju izjaukt un salikt to jaunā vietā. Nogriežu lieku augstumā un pievienoju to kā trūkstošo platumā. Precīzu nākamo sienu pielāgošanu veicu pieliekot sagatavis pie karkasa atveres, kuru nepieciešams aizpildīt ar sienām. Atstāju spraugas, lai būtu iespējams sienas pieputot pie karkasa. Tieši tāpat salīmēju sagatavis nākamajai atverei. Pēc sienu elementu augstuma sagriežu stikla šķiedras auduma sietu. Tālāk izmantošu līmi putu polisterola plāksnē. Lūk, tā raksturojums. Un te ir instrukcija, kurā norādīts, ka līmes patēriņš veidojot armējošo slāni ir tikai 4 līdz 5 kg uz kvadrātmetru.
Sajauc, un tālāk jau viss atkarīgs no tehnikas, kas man diemžēl nav. Bet izrādās, ka uzklāt līmi uz horizontāli novietotām plāksnēm nav grūtāk kā bērnībā karstā vasaras dienā krastā spēlēties ar slapjām smiltīm. Pa uzklāto līmi pārvelk ar metāla ķelles zobaino pusi, iespiež armējošo sietu un izlīdzina līmi. Es jau parādu izsaucienus. Jāša Kosjaks, vai tiešām mājas sienas būs no apmesta putuplasta? Nē, puiši, tas nav apmesta putuplasts. Tas viss pamazām pārvēršas par īstu kompozītu materiālu. Nākamās sietiņu joslas pārklāšanās apmēram 10 cm ir pilnīgi pietiekama. Ar platu špakteļlāpstiņu cenšos padarīt virsmu gludāku. Man kanāla pastāvīgie skatītāji noteikti atceras video, kurā es no putuplasta salīmēju motorlaivas korpusu. Un papildinot vāju un trauslu materiālu ar nelielu daudzumu stikla šķiedras audumu un epoksīda sveķiem, es ieguvu ļoti izturīgu laivu. Darbosies arī sendviču paneļa efekts, kad gatavā konstrukcija būs ievērojami izturīgāka nekā tās sastāvdaļas. Tīra materiāla pretestība. Eksperimentam es izmantoju arī parasto flīžu līmi. Tā arī ir piemērota plānu slāņu izveidei. Strādājot, es neatklāju nekādu atšķirību šo divu maisījumu īpašībās. Vai būs atšķirības eksploatācijā? Rādīs laiks. Lai iegūtu gludāku virsmu, pēc kāda laika uzklāju otro plāno kārtu, kur izlīdzināju ar špakteļlāpstiņu. Lūk, kas sanāca. Pagaidīju, līdz virsma nedaudz sacietē, un tad mēs ar vēl 2 cilvēkiem apgriezām sienas. To darījām trietā, lai samazinātu stipras deformācijas un līdz ar to plaisu rašanās risku, jo līdz pilnīgai līmes sacietēšanai vēl bija tālu. Un tālāk visu atkārtoju tieši tāpat, bet pieredze nāk ar kļūdām. Tāpēc virsma jau no pirmās kārtas sāk izdoties gludāk. Aiz kadra palika pašas pirmās izmēģinājuma sienas izgatavošana, kas, ja uzreiz nebūtu izdevusies, tad arī nebūtu bijis iemesls šim video. To apstrādāju ar lētāku nekā līme, cementa apmetuma maisījumu, vienā kārtā. Otro kārtu nolēmu pievienot jau vertikālā stāvoklī. Bez pieredzes gribu atzīmēt, tas ir vēl viens izaicinājums. Mums diletantiem apmest horizontālā stāvoklī ir daudz vieglāk nekā vertikālā. Lai sienas uz laiku nostiprinātu, ailēs pieskrūvēju šādus koka līstas. Pie pamata līmēja hidroizolāciju no miņķto dakstiņa atgriezumiem. Uz tās pirms sienas uzstādīšanas uzklāja līmes putu. Katrs sienas elements ir apmēram 4 kvadrātmetru platībā, un katrai šādai sienai iztērēja tikai pusotru 25 kg līmes maisu. Tātad 4 kvadrātmetru svars, ņemot vērā vieglā putupolistirolu un sieta svaru, ir tikai kādi 40–45 kg. Gribēju uzskatām parādīt, cik viegli šādas sienas var pārvietot uz montāžas vietu, bet es sasodīts neieslēdzu kameru. Nu, otrais turp un atpakaļ vairs netaisīs. Ne. Uzskatu, ka šādas sienas ir lieliska alternatīva sipu paneļiem. Neviens neaizliedz izmantot biezāku putupolistirolu, un apmetuma biezumu bez problēmām var palielināt no 3 mm, piemēram, līdz centimetram. Jebkurā gadījumā tā izmaksās lētāk nekā OSB plāksne. Man vienkārši ir ļoti stingrs taupības režīms. Darba ērtumu var ievērojami uzlabot, izmantojot speciālu stabu un veidojot šaurākus sienu elementus, lai būtu vieglāk aizsniegt to centru. Nākamajos video plānoju praktizēties šādu sienu, durvju un logu uzstādīšanā, tostarp arī amerikāņu tipa bīdāmo sistēmu montāžā. Un pilnībā pabeigt sava mājas sienu montāžu. Lieliski! Kā redzam, nekādu grūtību šādu sienu uzstādīšanā nav. Ceļot sienas, piemēram, no putu, betona vai ķieģeļiem, tikai algota apmetēja darbs to izlīdzināšanai izmaksās dārgāk nekā manu sienu pašizmaksa. Un izgatavot šādas sienas, kas uzreiz ir apmestas, kā redzam, viegli var jebkurš iesācējs. Drīz apmetēji paliks bez darba. Pagaidām nostiprinu ar līstēm. Pēdējā laikā notiek visaptverošs būvmateriāli, īpaši koka un dzelzs sadārdzinājums. Un tas nozīmē, ka no dārgiem būvmateriāliem ir jāatsakās. Labajā pusē ir siena no līmes, kreisajā no cementa apmetuma maisījuma.
Lai pārliecinātos, ka sienu līdzenums uzreiz ir pietiekams gala apdares uzklāšanai, es uzklāju dekoratīvo apmetumu ar akmetiņiem 1,5 mm biezumā, iepriekš sienas nokrāsojot ar gruntējumu krāsu, kā to prasa tehnoloģija. Sanāca pat ļoti labi. Gala pārklājumam nepieciešami tikai 2 kg uz 1 kvadrātmetru. YouTube vietnē es neesmu redzējis video par šādu sienu variantu. Varbūt tas ir kāds jaunievedums. $5 nav galīgās izmaksas par kvadrātmetru, tās vēl var samazināt. Šoreiz es īpaši neiespringu un visu nopirku pirmajā veikalā, kas gadījās pa ceļam. Bet var nopirkt lētāk, ja pērk pa taisno no piegādātāja, protams, ja nav slinkums viņu atrast. Man vienkārši apjomi ir smieklīgi mazi. Vēl var izmantot nevis ekstrudēto putu polistirolu, bet gan lētāku putu plastu. Tieši to es sākumā arī domāju izmantot. Un tikai pašā pēdējā brīdī izvēli izdarīja par labu ekstrudētajiem. Pārliecināja gandrīz nulles ūdens uzsūci. Būvniecības maisījuma ražošana un pārdošana ir ļoti nopietna un ienesīga nozare. Un viņa receptēs parasti nav nekā pārdabiska. Tāpēc, ja līmi izgatavo pats, var ļoti labi ietaupīt. Putuplasts plus paša gatavota līme, stikla šķiedras siets ir lēts tāpat un siena kopumā izmaksās apmēram $3. Bet tik dziļi es vairs neiedziļināšos. Mani pilnībā apmierina arī tāpat. Kāds iespējams iebildīs, ka šādām sienām ir vāja aizsardzība pret ielaušanos? Pirmkārt, to pagaidām neviens nezina, jo cementa bāzes maisījumi iegūst stiprību 28 dienu laikā. Pēc mēneša es visu rūpīgi pārbaudīšu un notestēšu. Bet pēc sajūtām siena jau ir pietiekami izturīga. Otrakārt, parasti zaglis uzlauž durvju slēdzeni vai iekļūst caur logu, un izmantojot mūsdienīgus metāla griešanas instrumentus, jebkuras dzelzs durvis var atvērt dažu minūšu laikā. Mūsdienās drošību vairāk garantē video novērošanas sistēmas signalizācija, nevis cietokšņa sienas un piekaramās slēdzenes. Tāpēc spiediet patīk. Abonējiet manu kanālu, abonējiet arī otro kanālu, kur drīzumā iznāks video par nākotnes partizāniem un viņu iespējamo uzturu. Saite uz to ir zem video. Nospiediet arī zvaniņu, un es jūs noteikti informēšu. Paldies!